Labrīt, šobrīd atrodos vienā no asins donoru ziedošanas vietām punktā Sakta. Manu sarunu pievienojas Valsts asins donoru centra direktore Egita Poli. Labrīt. Vispirms jau pastāstiet, kāda ir aktuālā situācija, kuru asins grupu asini šobrīd trūkst visvairāk? Nu, šobrīd visvairāk trūkst tās asins grupas reizes pozitīvais, reizes negatīvās. Asins arī A grupa reizes pozitīvais, reizes negatīvais, bet principā var teikt, ka šobrīd trūkst visu grupu, asins grupu asins, jo donoru skaits, ja mēs salīdzinām pret pagājušā gada augustu, ir pat lielāks nekā tas bija pērn, bet acīm redzot, ir smagāk slimnieki slimnīcās, notiek aktīvas operācijas, liels un smagas operācijas, par ko, protams, prieks, ka cilvēki atvesļojas, bet tas prasa vairāk asins komponentes, tāpēc aicinām donorus tiešām būt aktīviem arī jaunus donorus un palīdzēt šajā situācijā. Ir labi, kā jūs minējāt, ka asins donoru skaits pieaug. Kopš 23. augusta Valsts asins donoru centram ir jauns mobils elektroautobus. Kā jūs to novērtējat un varbūt kādas ir pirmās atsauksmes arī jau no asins ziedošanas donoriem? Nu, mēs, protams, esam ļoti priecīgi, kā mēs jau iepriekš runājām, ka mēs varēsim piebraukt vēl tuvāk donoriem. Pašlaik mēs iepazīstamies ar jauno mūsu darba biedru, ja tā var teikt, kas ir jaunais elektroautobus, pielāgojamies gan donoriem, gan arī personālam ir jāpielāgojas, jo viss ir jauns. Bet es ceru, ka mēs tuvākā laikā jau ar pilnu jaudu dosimies pie donoriem tuvāk. Vēlreiz atgādiniet, kādi ir tie būtiskākie varbūt priekšnoteikumi, kas jāievēro cilvēkam, pirms viņš nolemj un izlemj doties un kļūt par donoru? Galvenais ir jājūtās veselam, ir jābūt atpūtušamies, ir jābūt no rīta izdzertam arī šķidrumu daudzumam, lai būtu vieglāk šī procedūra arī noritētu. Un principā tas arī viss. Ir jābūt labā garstāvoklī, un es varu garantēt, ka pēc šīs procedūras tā labā sajūta tiešām ir vēl spēcīgāka un lielāka. Tā noteikti ir, jo es arī pirms pāris gadiem pārvarēju savas bailes, kādus iekšējos aizspriedumus un pievienojos asins ziedošanas donoru pulkam un daru to regulāri un ar prieku. Kāda ir tā procedūra? Tas nav ilgi, tas nav sarežģīti. Varbūt arī nedaudz atklājiet to. Nu, vispirms tā tad ir saruna ar ārstu pēc aizpildītās anketas, kur mēs novērtējam donoru veselības stāvokli, jo galvenais jau arī ir nekaitēt pašam donoram. Ja donors ir vesels, ja atbilst asins spiediens, ja hemoglobīna rādījums ir tāds, kāds nepieciešams, tad sākās pat procedūra, kas iet ne ilgāk kā 15 minūtes. Un tad cilvēks var doties tālāk savās gaitās. Jā, un 15 minūtēs mēs varam dāvāt iespējams kādam dzīvību, Jā. Jaunu dzimšanas dienu. Tas ir ne tikai vienam cilvēkam. Jā, pat trijiem cilvēkiem, jo mēs asins sadalām komponentos, tie ir eritrocīti, tie ir trombocīti, kas katrs un plazma, kas katrs dar un palīdz citā situācijā un pie citām indikācijām. Un tas tiešām glāb dzīvības, jo nekas aizstājošs un nekas mākslīgs, diemžēl šobrīd pasaulē nav izdomāts. Bez dzīviem cilvēkiem, bez dzīves siltumu un donoriem mēs daudz pacientu izdzīvot nevarētu.